Madonas pusē aizvadītas piektās trofīreides sacensības, kas kopā pulcēja dalībniekus no visas Latvijas un Baltijas valstīm. Kvadracikli ir gandrīz 40, Latvija, Igaunija, Lietuva. Automašīnas ir viena klase, kas Latvijā līdz šim, viņa ir bijusi senāk agrāk, bet Igaunijas čempionāta posms Latvijā nav noticis. Tās ir smagās mašīnas, kas būs jā, šodien pirmās dienas vakarā, tas būs skatītājiem kaut kas īpašs, jo Latvijā tas nenotiek regulāri. Un, jā, un ir automašīnas kopā aptuveni 50, arī Latvija, Igaunija, man šķiet, ka arī viena mašīna no Lietuvas ir. Sacensību ietvaros norisinājās arī Latvijas turisma kausa trešais posms, kura trases izveide sacensību organizatoriem prasīja vislielāko ieguldījumu. Mēs vienkārši katru gadu izvēlamies pēc zemes seguma, kā viņš ir aizaudzis, kā viņš ir atjaunojies no iepriekšējām sacensībām kaut ko pamainot. Tas, kas ir ārpus bāzes, ko neredz skatītājs, kas ir atbraucis uz bāzi, ir, jā, kopumā mēs esam šoreiz izmantojam arī Lecpiebalgas novada teritoriju, Cesvenes novada teritoriju, ļoti daudz Madonas novada. Lielākais darbs izveidot aptuveni 200 km garu maršrutu ar speciāliem uzdevumiem, orientēšanās zonām, kur ir līdzīgi kā skrienošajiem orientēšanās sportam dalībniekiem ar mašīnu jāatrod kontrolpunktu, kuriem jāpiebrauc tik tuvu klāt, lai ar vienu roku uzliekot uz mašīnas otru uz punktu varētu uzņemt fotogrāfiju. Gadu laikā spēkrati kļuvuši daudz profesionālāki un tas acīm redzami atspoguļojas arī sacensību rezultātos. Tie, kas brauc, tie, kas to sportu uztur, ir ļoti nopietnā līmenī attīstījušies tehnikas attīstībā, jo tā spice, kas šobrīd brauc, viņi jau cīnās par sekundēm, desmitdaļām. Pirms 10 gadiem mēs cīnījāmies par stundām un minūtām. Saistošākais apmeklētājiem nenoliedzami bija arktisko ekspedīciju auto Burlaks un tā komanda, kas sevi apliecinājuši īpaši ekstrēmos apstākļos dažādās ekspedīcijās. Lai vienalga, kurš domā, ka mēs esam traki, tad pilns ar trakiem cilvēkiem, kas krūvē un taistās savas tehnikas vienības, mašīnas un brauc tieši tādu pašu ekspedīciju katru brīvdienu, kad viņiem ir kaut kāds izbrauciens. Ja? Un cilvēki ir. Visi vēlās apčamdīt, apskatīt. Šodien ir iespēja iekāpt, tā kā viss laipni lūgti. Auto ir vienīgais pasaulē, vienā eksemplārā un vienīgais. Konkrēti šim auto tehniskās iespējas ir tādas, kad viņā autonomi var dzīvot mīnus grādu temperatūros, arktiskos apstākļos. Viņš iet pa purvu ūdeni, peld pa sniegu. Patiesībā ceļa apstākļi nav tādu, lai viņu apturētu. Tai pašā laikā dzīves apstākļi un dzīvošanas apstākļi viņā ir tādi, lai varētu, ja pietiek pārtika un ūdens, viņā dzīvot kaut vai gadu no vietas. Sacensību pirmās dienas noslēgumā pirmizrādi plašākai auditorijai piedāvāja arī dokumentālā filma uz Balto Lāču zemi, kas vēsta par ekspedīcijā piedzīvoto. Mums vienkārši no ekspedīcijas kolektīvu viens cilvēks ir televīzijas darbinieks, kurš arī tieši tā patās, kā mēs braucam, bet viņš, es tā esmu ēst, viņš iet filmēt. Ja? Nu, viens skrūvē ratus, otrs šit ledu no viņa. Ja? Katram sava tas darbiņš. Nu, ja, un tā mēs to filmu katru reizi arī taisam. Šoreiz jau bija vispār vienkārši, mēs to neredzējām. Viss, kas ir iefilmēts, mums bija pārsteigums. Jāpiebilst, ka kopumā abās dienās tika sadalīti 10 piedestāli. Nākamās sacensības norisināsies Gulbenes novada Lejasciemā, bet septembrī Kandavas novada Zantē.